ko, pirmā spēļu diena, otrais vloks, esam klāt. Jūs jau zinat rezultātus no visām spēlēm, kas šodien bija, bet mēs vēl tikai to redzēsim. Arī šodien skatītāji ieradīsies uz vietas, pajautāšu viņiem daudz jautājumus, un es domāju, ka uzzināsim arī kaut ko sprāgi no viņiem. Nu, ejam! Es zinu, ka tev šodien nesanāks noķert otrreiz. Vai esat gatavi? Vai ir gatavi pirmā spēles diena? Tu nekad nevar būt gatavs tik skaistam CS-am, kā būs šodien. Es ceru, ka man viss izdosies, un ja neizdosies, piedodiet, čaļ, es tā četras dienas tad mocos. Un tie, kas skatās šo vlogu otrajā dienā? Nu, protams, jums visiem ir, es ceru, ka ir certifikātiņš, kad ir sapotējušies. Droši nācēt, skatieties, tur diezgan forši. Pēc spēlēm noteikti arī es aiziešu tur parunāties, pasēdēt, iedzert kā daliņu. Tā kā droši viss gaidīties. Cik stundas tev ir pēdējās divās nedēļās? Kaut kādas 80, bet visas no tām ir vispār no face tā iekšā, visi tikai dēmā, pracos un tādās lietās. Izgulējies? Nu, baigi maz, bet pietiks. Ko dari šeit? Es atnācu atbalstīt trankvīlījumu un kolēnu. Un ir šie dīvāni eksperti, ja? Un vai tu sevi uzskatu arī par tādu online, tad, kad kāds spēlē? Daļēji. Es sevi uzskatu, jautājums vai citi man uzskata. Ok. Bet es esmu redzējis, ka tu ļoti aktīvi komentē to, kas notiek no īpaši Twitterī vai kaut kur. Kāds ir tavs domas par Latvijas kontu sveiku šobrīd? Es uzskatu, kad ir tas brīdis, kad beidzot viņš sāk augt. Trankvīlījumu ir viena no specifiskākām komandām, kuras varētu izcelt, jo parasti tas sastāvs vīriešu komandām bieži vien jūk ārā, un Trankvīlījumu ir tā komanda, kas ļoti ilgi kopā spēlē. Kad mēs tev redzēsim Majorā? Mani redzēsiet Majorā tad, kad aizvērsiet acis. Ir tā kutinošā tēma par to, ka nu ir puišu komandas, meiteņu komandas. Kāpēc mums nav spēcīgs miks komandas? Fakts ir, ka meitenes ir emocionālāks un ar viņām ir grūtāk strādāt. Un tad tas vienkārši ir tas, kas spēlē. Bet viņš reidžo mazāk. Tā nav? Kā kurā situācijā. Mans sveiciens un visu mīļākie apskāvien Rūdim un kapteinim. Nu ko, es esmu atnācis ciemos pie guļošās lēdijas. Ja? Es redzēju komentāru čatiņā, ja tur vien tam intro video, kur tu runāji un rādīšu tos visādus teikmendo pasākumus. Viens rakstīja, ka es varot labāk. Nu, tev ir kaut kāds komentārs viņam? Nezinu, tam satikties. Labi, jūs dzirdējāt šeit. Redzēj, tu biji viena no pirmajām, kas ieradās vispār, jā? Ne, tā lana sajūta noteikti ir. Viņas riktīgi pietrūk. Ir bišķiņ žāka, viņas nevar redzēt, bet nu, vismaz viņa cik pa laikam parāda ekrānā savu. Bet tu dzirdi viņus? Jā. Okay. Tas, ka viņi bļauja, tas arī iedod visu sajūtu. Nice. Es skaļāk man šeit kliedzu. Vai, nu, man šeit, ka mēs šajā zālē bijām skaļāk, jā. Nu, kādas sajūtas? Labas. Gaidāms iznākums, 2-0. Kurš bija MVP jūsu komandā? Kurš visvairāk kāloja lietas? Kurš bija aktīvs tāds? Brents ar kapteini gan jau MVP abi enčentā mūs izkarījoja. Kas notika? What's up? Notika negaidītais. Zaudējām. Emocijas ir atpakaļ. Ir, ja? Tāds haipiņš var paspiest rokas komandas biedriem, tas pats galvenais. Kurš bija aktīvākais komandā? Kā kurš visvairāk bļāva un teica info? Dans kaut ko bļāva visu laiku. Viņš tiktokers, ja kāds var redzēt šautot viņam tiktokam. O, šautot. Zvergala TV Dainis. Ok, piesakojam. Bija ļoti forši, liels haips, ļoti komanda atbalsta visi. Vienkārši maksimāli, vienkārši ļoti forši. Izbaut katru momentu šeit. O, es gribu pateikt sveicienu, shoutout visiem maniem draugiem. Ļoksa, Aidzis, Kikis, Ieva, bļāviens, visi Ginters, Robis. Ko, reti iespēja satikt divānu ekspertu vienkārši čilojot, kā saka, ja? Sagatavojies? Man ir sagatavots Google Docs ar katras komandas aptuveni pusotro AWAP informāciju. Es domāju, Heku šobrīd tādi asariņi nobiši, ļoti priecājās par to visu. Kopsumā es teiktu, ka ekspektācijas tiek piepildīts, ja jūs sakojat man Twitterī, jūs noteikti redzējāt, es pateicu, ka kolontiem iespēju nav. Es iedošu sveicienu vienam ļoti īpašu spēlētājam, kapteins Perfekts, ja attiecīgi kapteins, kā viņi tagad visi normīgi zina. Pazīstu viņu no 15. Gada, uzskatu viņu par savu tādu ļoti labu CS draugu un ceru, ka viņš sasniegs augšas, kuras nu, būs grūti pārsist citiem. Ir šeit tāda reti iespēja mums redzēt, Driemiksu vai Aliņu, ja, dzīvē. Nu, ko tu dari šeit? Kā tev iet? Nu, iet labi. Atnācu pastīties, kā Top LV spēlē. Nu, studija ir amazing, un apkājiem ir forša. Ceru, ka kādreiz varēs tā būs, noteikti. Drīz redzēsiet, ka Driemiks var kaut ko panākt tomēr.
Ko tu dari šeit? Es... Tev ir uzdevums. Nē. Jā, bet tu staigā ar komandām apkārt. Kas ir tāds? Nu, es staigā ar komandām apkārt. Es pieskatu, kur ir komandas, pārliecinos, ka viņi ierodās laikā, pārliecinos, ka viņi nepazūd, viss ir izdarīts, viss ir... Klausu tevi? Kā kurš? Bija tā, kā tu teici, ļoti pārliecinoši vakar. Tu man pateici, ka nu, mēs izbrauksim cauri, tiksim tālāk. Pilnībā esmu pārliecināts, ka mēs šodien uzvarēsim un tāpatās arī rītdien. Visiem tiem, kas mūs skatās internetā un netic, jūs esat vislabākie, tāpēc, ka mēs vēl jau vairāk ticam sev. Super. Super. Tieši par internetu roļiem runājot. Viņi visu laiku, kā tu nopērci AVP rakstu, ne jau atkal. Es esmu šeit, jūs esat tur. Ko jūs man varat pateikt? Noķērām īstajā vietā. Jā. Nu, ko tu ņemis? Padzerties. Nu, jā, šo spēli bija skaidrs, ka uzvarēsim. To mēs nekādu pārsteigumu nav. Redzēsim, kā būs nākamā spēle, tā jau pats svarīgākā. Ko jūs atnācāt atbalstīt? Principā, favorīti šodien man nav personīgi. Es vairāk atnācu skatīties labu Counter-Strike. Būsim atklāti. Smaids nevien. Smaids nevien. Jā. Nu, kā bija? Nu, viegli bija. Pārāk viegli. Tu biji skaļākais no komandas, bet tev jā, ļoti bieži redzēju, tev bļaujam, arī dzirdēju to un blakas zālē esot. Jā, vienkārši hypings uzreiz komanda pamostās varbūt vairāk. Man jau nedaudz kakls sāp, pašam galvu sāp no tās bļaušanas, bet nu, bija laikam vērts bļaut. Oj, atvainojiet. Jā. Beidzās tikko spēle, man ne? Daugavu spēlēja par Sacramento. Nu, tagad būs jāiet spēlē par Sacramento kaut kad. Kaut ko iemācījāties, kaut ko pamainīsiet? Kaut ko gan jau pamainīsim, bet tā kopumā bliesīsim un šausim. Ekskluzīva iespēja man jūs noķert uzreiz, kā tikko ir pabeigts kārsts. Ja? Ļoti patīkam klausīties, kā jūs esat sadarbojušies. Vai pirms tam jau pasēdējāt vakar tā kā kaut kādu stundiņu pēc vai kā? Nē, mēs jau... Kā tā maģija strādā? Mums ar Tomu ir gara vēsture, Teamspeakā vēli vakari, daudz feisit. Precīzi. Mēs tādi vispār cilvēki verbāli uz vienas nocis gribētu teikt. Precīzi. Un apavītam jautājums no community puses, vai ir vēl kādreiz, kad klaviatūra lidojas atkal, vai kāds cits pasākums bijis no tavas puses? Precīzi. Precīzi. Spēle beidzās un redzējām tādas pigores viss caur spēlē, vai ir kaut kāds highlights no šī viss, kas tikko notika? Tranquilum kā tādi, tas ir highlights. Nu, ak, Dievs! Ko mēs tikko redzējām divi? Es negaidīju 2-0. Tā nu, kā arī lai vai ko darītu, nu nekas negāja. Kad rezultāts paliek arvien tuvāks, Venefikus vairāk sāk izklausīties pēc hokeja komentētāja pēdējā sekundē, pēdējā iemetienā. Vai tu jūties arī līdzīgi tādos mirkļos? Salīdzinoši, es esmu, cik daudz man ir tās emocijas iekšā tajā spēlē. Ir ļoti bieži, ka cilvēki spēle turpinās, ir situācijas, kurā tu esi noguris un ir tik daudz, kas izlaists ārā, ka jā, prasās būt tam komentētājiem hokeja. Kurš spēlētājs tev šobrīd ir favorīts? Kapteins. Un vai rīt nāks arī atbalstīt kapteini? Jā. Pēdējā spēle šobrīd, ja? Un kā es saprotu, atnāca atbalstīt prelidēju. Tieši tā. Nu, ir iespējas vēl tik tālāk, bet nu, tās ir diezgan mazas. Kā tu palīdzēji šādā brīdī? Es tā kā personīgi jūtu, ka ir visi iespējas, viņiem vienkārši jāsaņemās pašiem un jāpasaka, ka visi mēs varam. Mēs tajā mētājam pudeli, ja viņi uzkritīs uz korķīšu, tad viņi uzvarēs tur 2-0. Viss notika tā kā. Rīt jau skatītāji zinās rezultātu šajā spēlē, bet vai ir bez šīs svarīgās spēles vēl kāds spēlētājs, kur tu esi pamanījies bez prelidēm, kurš tā kā izsitās? Pēc pirmās spēles man likās ļoti impresīvi dans. Pēc tā viņa highlighta, ko viņš izdarīja, ja? Nu, Rūdis noteikti diezgan impresīvi, ka viņam tikai 16 gadi un visu, ko viņš dara. Ir kāds novēlējums kādam Counter-Strike spēlētājiem? Varbūt pašam prelidēm, ko tu gribi novēlēt? Es visiem gribu novēlēt to labāko, visiem. Es noteikti domāju, ka visiem vajag veiksmi. Okay. Izturība noteikti. Nu, beidzās spēle. Ļoti gari, ļoti viss notika. Nu, kāds sajūts ir beigās? Nu, bija diezgan close. Vērtīgo mēs domājam, kad bija 6-0, mēs domājam, ka mēs tagad atlidosim, bet pēc tam mūsējais teammates paņēma insane raundu. Mums bija veiksme un mēs kaut kā uzvarējām. Un pēc tam mirēšam, mēs parasti haipojam katru raundu. Un mēs sākam 0-3 un beidzam 11-4. Abas komandas ļoti
ļoti skaļas, ja? Kā tik paņemts raunds, tā kāds no jums kaut kur bļauj, tāpat tas arī pretinieki, ja? Tas palīdz, tas dod kaut kādas emocijas? Es domāju, ka jā, bet parasti es saku tādā arī, tāpēc, ka viņi tipa, paņem raundu un ļoti skaļi tipa, kliedza. Un tad tu gribi kliekt pretī? Jā, es gribu skaļāk. Jābrauc mājās ir, ja? Nu, beidzās spēle, bet es gribēju pateikt tev lielu tādu, tā kā, paldies, jo no malas skatoties, tu biji tas, kas kurināja komandu augšā. Kā tik paņemts raundus, tu no krēsla augšā, rokas gaisā, ne? Kā tas ietekmē Lanu vispār? Ko tas dod, ka tu bļausties? Kad mēs spēlējam pret Tranquillium, varēja redzēt, kad mēs sākam zaudēt, kad var redzēt, ir bēdīgs sejas, ir, viss ir bēdīgi un prēles bēdīgs ir. Un mēs spēlējam pret Sacramento un es zinu, ka vajag vienkārši tūguntiņu, vajag vienkārši serverī, lai visiem ir hypes. Redzēja, ka komandas bija paliek more confident, un ka viņiem pašiem arī parādās tā uguntiņa acīs, ka viņi grib uzvarēt. Ka viņiem patīk, ka ir kāds, kas viņus tā kā no malas tā kā drīz vai dedzina un saka, davai. Nu. Pirmās divas spēles, kā es teicu, varbūt nebija pamodies, bet nu, pēdējā nu, tā ārdījies. Ja? Kas mainījās? Nu, kas notika? Es pamainīju rezolūciju. Nopietni? Jēkendar konfig. Nu, tad šautaut Čekindaram un viņu konfigam. Arī prieks tev satikt šodien, ja? Redz jau, kad Lans beidzies jau skrien tālāk. Vai rīt arī tev redzēsim? Jā, noteikti, jā. Patika? Jā, ļoti forši uzorganizēts turnīrs. Perfekti, tā kā viss ir noproducēts un pārdomāts. Tā kā super. Super. Sveiciens tev, Lūdzu. Tu noteikti arī gribētu būt. Diena beidzās, ja? Beidzot esam sagaidījuši rezultāts visam tam, kas ir noticis šodien. Un, nu, viena komanda brauc mājās, kā jau jūs zinat šodien, tā ir Colin komanda un Sacramento viņus uzvarēja šajā spraigā spēlē. Līdz galam varbūt neizturēja enerģiju, bet visu dienas garumā redzējāt, ka viņi visi centās līdz pēdējiem.